Re, viss ēters ir te! Jā, bet ļoti satraucoši notikumi uz Baltkrievijas un Polijas robežas. No Baltkrievijas puses vairāk tūkstoši nelegālu migrantu cenšas iekļūt Polijā, cenšas šo te dzeloņdrāšu žogu sabojāt, lai tiktu tur iekšā. Ir aizvadīta auksta nakts. Zināms, ka migranti ir kurinājuši arī ugunskurus, lai sildītos. Un šodien arī Polijas politiķi vadošie, protams, pulcēsies uz sēdi agri jau no rīta, lai lemtu par tālāko rīcību. Bet uz Poliju ir devušies mūsu kolēģi Ingus Grādiņš un Odita Krenberga, un ar Odita šobrīd esam arī sazinājušies. Labrīt, Odita! Labrīt! Jā, sveiki, kolēģi! Saka, lūdzu, kāda šobrīd ir tavā rīcībā esošā informācija par to, kas ir aktuālākais, varbūt arī kas ir noticis nakts laikā? Nu, šobrīd mēs esam dažus kilometrus pie Kuznicas robežpunkta. Tas ir tas pats robežpunkts, pie kura arī ir izveidojusies šī līdz šim lielākā krīze ar migrantiem, kas nav Baltkrievijas cenšas iekļūt Eiropas Savienībā. Un pēc aptuvenām aplēsēm tātad ap 3 līdz pat 5 tūkstoši varētu būt šeit apkārtnes mežos šo cilvēku, kas grib nelegāli tikt pāri Eiropas Savienības robežai. Un Polija gan robežu ir uzstādījusi jau tādu dzeloņstiepļu žogu, bet vakar, kā jau minējāt, vairāki simti migrantu arī centās to pārvarēt, griežot žogu ar knaiblēm vai cenšoties izmantot zarus, lai tiktu pāri. Bet šie mēģinājumi no Polijas puses tika apturēti, un Polijas valdības ieskatā tas, kas notiek, ir, ka šo robežas pārkāpšanu organizē cilvēki, kas ir saistīti ar Baltkrievijas spēcdienestiem. Par šo nakti, šajā naktī mēs šeit vērojām, kā Polijas militārā policija cenšas kontrolēt visus ceļus ap robežu, un faktiski ik viens tika apturēts un pārbaudīti dokumenti, un bijām pie šī Kuznicas robežpunkta, kas ir vistuvāk migrantu izveidotajai tai nakšņošanas vietai. Un kā policisti stāstīja, tad šorīt 2007. Tātad šobrīd jau šī laikā šis robežpunkts ir slēgts, lai pēc iespējas samazinātu varbūtējos incidentus. Un patrulēšanā un kārtības uzturēšanā te ir iesaistīti patiešām lieli spēki, te robežsargi, policija, armija, apmēram 12 tūkstoši karavīri, arī Eiropas Savienības robežsardzes aģentūras Frontex pārstāvji. Un vispār šogad Polijas robežu ir kopumā mēģinājuši šķērsot jau ap 12 tūkstošiem cilvēku, bet nekad netik liela grupa kā tagad. Un atšķirīgs ir arī šīs grupas sastāvs, jo ja iepriekš Baltkrieviju un Aleksandru Lukašenko kritizēja par to, ka cīniski tiek izmantot šie migranti kā ierocis pret saviem politiskiem pretiniekiem, tad tagad var teikt, ka šis cīnisms ir sasniedzis vēl augstāku pakāpi, jo migrantu vidū ir arī bērni un tiek uzskatīts, ka tas ir tāds jauns paņēmiens, kā Lukašenko cenšas piespiest Poliju uzņemt vismaz kādu daļu no šiem migrantiem. Un tas, ko nevar nepieminēt, ir, ka šie migranti patiešām visticamāk jūtas kā gūstekņi, jo no vienas puses Baltkrievijas spēki tos spiež robežas virzienā, no otras Polija tos nelaiž iekšā, un viņi ir spiesti šeit klīst augstumā apkārtnes mežos gar robežu. Tādu lūk šobrīd situācija, kolēģi. No trešās puses noteikti daudz pārsteidz tas, ka viņi pat nav painteresējušies, uz kādiem apstākļiem viņi dodas, un ka viņi dodas uz valsti, kur ir ziemas un tās ir augstas. Mēs, protams, turpināsim sakot līdz, kā notikuma atrisināsies. Es saprotu, ka pavisam tuvu pie robežas visticamāk jūs netiksiet, jo Polija žurnālistus aizbildinoties ar ārkārtas situāciju, ar drošības pasākumiem nelaiž, bet mēs gaidīsim jūsu reportāžus par to, kas tad ir aktuāls šobrīd Polijā. Paldies par sarunu.